Berlīnes filmu tirgus tiek uzskatīts par ietekmīgāko lietišķo industrijas kontaktu veidošanas vietu pasaulē. Šis rīts aizsākās ar Baltijas valstu kultūras ministru tikšanos tirgus direktora Denisa Rūkā moderātora vadībā. Baltijas valstis fokusā ir koncepts, kas mudina apzināties sadarbības nozīmes starp valstīm. Uz šo tikšanos ieradās arī Vācijas kultūras un mediju komisāra Klaudija Rota, mudinot sadarboties visās sfērās šajā politiski smagajā laikā. Es esmu bijis Berlīnē 3 reizes uz festivālu, un es esmu ļoti priecīgi būt šajā festivālā, ka Latvija ir fokusā. Scenāriste un Latvijas kultūras akadēmijas vieslektore Larisa Gutmane veidoja jaunu sadarbības projektu ar Latvijas studiju Mistrus Mēdija. Koncepts Baltijas valsts fokusā ir iespēja iepazīstināt ar saviem jaunajiem projektiem dažādos filmu, tirgus pasākumos, oficiālos un neformālos. Es zinu, ka Latvijas, Lietuvas un Igaunijas producenti ir ļoti gatavojušies. Mēs tā skaitā, lai varētu satikt iespējam daudz potenciālos partnerus, un tad, kad Baltija ir fokusā, tā skaitā Latvija, tad to ir vieglāk izdarīt. Pēc pandēmijas šis ir pirmais pilnvērtīgais industrijas pasākums, ko apliecina arī lielais kino profesionāļu pieplūdums. Luksemburgas producents veido sadarbību ar Latvijas studiju Air Productions, un jaunās filmas ieceres pamatā būs Aivas Birbeles scenārijs. Jau vairākus gadus es interesējos par koprodukcijām ar Baltiju, īpaši ar Latviju. Pamatā ir kāda maza anekdote, jo mūsu kompānijā bija praktikanti no Latvijas, mums bija tik laba sadarbība, ka mēs saglabājām ciešus kontaktus, un tas man atvedu šajien. Man patīk tā sistēma, ko jūsu industrija piedāvā. Vakar vēl vakarā Berlīnes kinofestivāls oficiāli tika atklāts ar šiem pasākumam piederīgo sarkanā paklāja šovu, uz kuru iznāca arī Berlīnes kinofestivāla vēsturē visjaunākā žūrijas priekšsēdētāja amerikāniete Kristen Stjuarte, bet arī viņai līdzās Latvijas oficiālā delegācija. Trijos vārdos. Varbūt, ka šo gadu trijos vārdos mēs gaidījām 30 gadus. Tas būtu trijos vārdos. Mēs esam fokusā kopā ar brāļiem, lietuviešiem un igauņiem. Tas ir ļoti īpašs notikums. Jā, nu tas ir bijis milzīgs projekts, un es esmu priecīga, un es gandrīz šodien apraudājos aiz laimes. Es vispār nedomāju, ka tas ir iespējams. Turpiniet sekot ziņām no Berlīnes kinofestivāla. Daira Āboliņa, Jānis Verdens no Berlīnes.